Šis ir pieci. Reku Šeku mums arī ir otrais šī rīta viesis. Mēs labrīt sakam Raimondam Biedrītim no VKL Grauds spēks. Labrīt, Raimond! Jā, sveiks, sveiks! Jā, nu tie Ziemassvētki tuvojās, un es saprotu, ka veikalniekiem arī ir pats saspringtākais un bažīgākais laiks. Grauds spēks nodarbojās ar visu, kas saistīts ar graudiem, un ko no tā mēs varam dabūt gatavi, vai ne? Jā, ideja bija vienkāršā. Mēs maļam klientu acu priekšā milts, tu atnāc uz veikalu. Parādi, ka tu gribi kviešus, piemēram, mēs paņemam graudus un samaļam tev acis priekšā. es mājās protu uztept pankūkus, piemēram, ja? Un tur, nu, milti, vai ne, arī no graudu produkts, un es zinu, ka ir dažādi milti, ir parastie milti, nu, kas ir, nu, tie parastie milti, kas ir veikalā parastie milti, nu, tad ir tie pilngraudu milti vai tie rupjie, ja? Tie parastais milts, tas ir grauda viducīts. Aha. Tā kad tu graudu paņem, kādreiz neesi lauka malā nostājies un ne. Tā kā kožinājums taisīs no graudiem, ne? Es esmu. Es biju, no, tā forši. Tad ir tā, ka kad tu pārgo to graudu, tur iekšā ir balts, apvalciņš ir tumšs. Tā kad tu samāli pilngraudu miltus, tad viņi ir tumšā mazliet krāsā. Un tā ir tā klieta, tas apvalciņš, bet savukārt tas... tas viducīts ir balts, to, ko tu pērc veiklā, tas ir baltais milts. Tas, protams, nav tik vērtīgs, nav tik labs, jo viņā nav šķiedrio, viņā nav vitamīnu minerālu vielas. Protams, viņam ir plus tāds, ka viņš ļoti ilgi derīgs. Viņš vienmēr būs balts, skaists, dzeltena, skaista smalkmaizīta visiem tīkam, un viņi gribēs viņu nopiet. Savukārt ar pilngraudu miltiem ir tā, ka viņi derīgi tikai 4 mēneši. Jā, bet viņi ir veselīgi. Veselīgi, tas nozīmē, ka tie otrie nav tik veselīgi. Bet tur ir vairāk, es domāju, tajos baltajos tur ir vairāk spēks, vairāk enerģija, ne? Nē, nebūs tā. Jo? Pareizāk būs tomēr, es graudus nepaņēmu līdz, to būtu parādījis. Graudus sastāv, nu, ļoti rupi runājot no trijām daļām. No apvalka, no kodola un no dīgļa. Un dīglis tas ir grauda sirds. Un katrā vienalga, vai tas ir pākšauks, vai ruts, vai kviesis, vai miezis, viņā ir tā sirsniņa. Un sirsniņa satur eļas, vitamīnus, minerālu vielas. Un tad ideja ļoti vienkāršā. Rūpnieciski, lai pagatavotu to veikala miltu, kurš ļoti loģiski viņš tur atrodas gadu divus tajā plauktā, un viņš nebojājas. Savukārt šis bojājas, un bojā viņu tās eļas, tā grauda sirds. Tā kad tu samalu to graudu, attaisi vaļā tā kā apvalciņu to, nu, tā kā apvalku, tā kā par šķiedrielu pārtaisi, tad viņa tā eļa sāka elpot, un eļa, tad, kad viņa saskarās skābekli, viņa oksidējas, ļoti vienkārši. Un paliek rūgta, kancerogēna. Un no viss šitā var uztaisīt gan pankūkas, gan keksus, gan jā, vispārējā. Pankūkas, keksus un sezonas laikā Ziemassvētkos piparkūkas. Aha. Nu jā, pa piparkūkām mēs arī gribējām šajā rītā parunāt. Es teikšu tā, man kulinārā izglītība absolūti nekāda. Es zinu, ka piparkūku miklā ir pipari iesaistīti. Tur ir pipari un kūkas. Ja tu gribi pagatavot, tev jānopēr kūku un pipari, un tad jau viss būs. Piparkūku Raimonda Mīklas noteikti ir visdažādākās, bet ļoti daudz un dažādākās. Redz, svarīgākais vispār, ja mēs runājam par jebkuru vispār ēdienu, un to tev jebkurš šepvārs, vai nu, vienalga pat mājasēmnieci pateiks, ir svarīgi kvalitatīvas izēvielas. Tu vari tagad apsēsties pie interneta, atvērt, ierakst nu, piparkūka mīkla. Tur būs ar olām, bez olām, ar melesi, ar iesalu. Tiešām ļoti daudz dažādas variācijas, bet pats svarīgākais ir ļoti kvalitatīvas izēvielas. Redz, mēs tagad vienā žurnālā bijām ielikti mūsu mīkla, atkal, nu, katru gadu viņi liek kā to rubriku, un mūsu mīkla ir dārgākā Latvijā. Viņi maksā 6 lati kilogramā. Bet tad, kad tu salīdzini kopā ar tām 8 citām mīklām pēc sastāviem, tad tur ir margarīns. Tur ir olu pulveri un vēl visādas tādas lietas, kas, protams, kad, ja salīdzina margarīnu un sviesta cenu, tad viņa ir 5 reizes lētāka. Līdz ar to, protams, ka šī piparkūka var tad būt pa 2-3 latiem kilogramā. Bet tā doma ir tāda, ka mēs liekam piparkūku mīklā dabīgās visas izēvielas? Protams, jā. Nu, mūsu, piemēram, mīklā mums ir melese, mums ir bioloģiskais medus, kas, nu, protams, ka cepoties, un tas ir arī pareizi, viņš zaudēja kādas īpašības, bet mums pats svarīgākais ir tāds, ka viņš dod šo garšu, šo piesātinātību. Mums ir cukurniedru cukurs brūnais, mums ir vai nu kviešu, vai nu rudzi pilngrauda milti, mums ir sviests un garšvielu maisījums. To mēs paši esam radījuši. Mums ir divi veidi mīkas, tā kā rudzi un kvieši. Un ja te ir rudzi, tad te ir tikai rudzi milti, un ja te ir kvieši, tad tikai kviešu milti un arī svaigi malti. Un tā ideja ir tāda,
kad katru reizi, un tas noteikti es ieteiktu cilvēkiem, ja viņi gatavo mājās, tad viņam tās garšvielas tomēr vajadzētu aizšāpot līdz tirgum un nopirkt priekš tās piparkūkas mīklas svaigas un mājās kafijas cirniņās samalt vai piestās apiestot. Jo svaiga garšviela pret maisījumu, ko tu vari nopirkt veikalā, tas kā diena pret nakti. Jo tad bieži vien arī tāpat maisu, tāpat kā mums smilti baltie stāv veikalā un tos gadus, tāpat arī tās garšvielas. Viņas tiek samaltas, viņas tur 2-3 gadus stāv, tā taisa vaļā kanēlis. Varbūt, nu, krāsa ir, tad jau bērš klāt. Tā kā pats, kā jau es teicu, būtiskākais kvalitatīvs izēvielas. Un, ja tev kvalitatīvs izēvielas, tad tev sanāk arī kvalitatīvs produkts. Ļoti vienkārši. Daira aizdomājās, kā viņa mājās cep piparkūkas, bet kādas ir tās variācijas garšai, kuros virzienos var doties ar piparkūku mīklu? Ir tās piparkūkas, kas garšo pēc medus, ir piparkūkas, kas garšo pēc tiešām ļoti pēc piepariem. Pēc piepariem, jā. Kādas vēl ir tā variācija tāda, kad pats būtiskākais noteikti piparkūkās ir pipari, kā jau tu minēji, tad tas ir kanēlis, kardamons, koriandrs. Tie varētu būt tādas tā kā pamata krustnagliņas, protams, arī. Un tad jau variācijās tu vari likt smaržīgos piparus, tu vari likt rozā piparus, tu vari likt ingveru klāti. Tās jau tavas variācijas tālāk aizient. Un tas arī ir tas, kas iedod to pamata buķetu, kad tu piparkūku apē, tev patīkami viņa tur dedzina vai koži. Mums, piemēram, pagājuši, kad šogad gan neuztaisījām, kaut kā nebija iekšās, bija asā piparkūku mīgla ar apelsīnu ekstraktu. Un tu viņu ēdi, viņa garšo pēc apelsīniem un čilī pipars iedod viņam nenormāli tādu asu, tādu garšu, tā, kad pilnīgi muta deg. Un šogad mēs viņu vienkārši netaisījām, jo cilvēkiem pagājuši likās viņa vieniem pasu, vieniem nepasu, tad nevar saprast tā. Mums ir tā pamatvērtības, un ja gribas, tad šito te mīklu mājās, tagad viņa tikko no leduskapa izņemta ir. Jums viņa var stāvēt studijā, noiet kāds, kam ir krāsnes mājās, ko to izcepiet un rīt atnesiet uz darbu pagājušo. Nelieciet iekšā leduskapī, un te ir ļoti vienkārši, tad, kad tu paņem sviestu no leduskapa, tu viņu nekad uz smaisas neuziedīs. Nu, par koku mīklu tāpat, jo te ir sastāvā sviests. Ieliec viņu istabas temperatūrā, viņa paliek mīksta, un tad, kad viņa mīksta, tad viņa ļoti viegli rūlējās. No, paņem vienkārši uz cepamā papīra, jo es tev redzēju, tad sviest pieliekot tur pirkstus, viņš viss kūst pilnīgi. Un jā, izrūlē un ja gribās, nu ja gribās, tad tu vari to čili pielikt klāt. Vienkārši sapies to samalu, izrūlē viņu, uzkais pa virsu, tur sarūlē vēlreiz pārmīci mazliet un tā. Gadās citreiz, ka piparkoku mīgu, ko jūs nopērkat, ir pa cietu vai tā kā prasītos viņu mazliet mīkstāku. Tad, to var darīt, var pielikt sviestu istabas temperatūras klāt, vienkārši pielikt klāt un pamīcīt mazliet tādā veidā, respektīvi dodot viņai taukvielu. Un ja mīkla, piemēram, gadās arī kādreiz drupena, tad viens variants vai nu jums viņa nav pietiekami mīksta, istabas temperatūra atlaidusies, vai vienkārši varbūt dzīvokli ir 18 grādi, tas normāli, jums nekad viņa neatlaidīsies, tad arī cent pieliek mazliet taukvielu klāt, jo taukviela ir tas, kas viņu tā kā mēģina saturēt kopā. Mēs šogad neesam nekuši klāt olas, un olas nelikām tāpēc, ka mums ļoti daudz klienti nāk un ir alerģijas pret olām bērniem, un respektējot viņus, mēs izstrādājam vienkārši mazliet receptē, koriģējām, un šogad arī olas nav klāt. Bet Raimonds saka, latvieši uz pasaules kartas izceļās ar to, kad ir lieli eksperimentētāji ar piparkūkām, vai tomēr cepu, kādas ir tādas ir, un kādas būs, tādas būs. Vai tomēr mums tā piparkūku kultūra ir aizgājusi mazliet jau, es nezinu, tālāk, un cilvēks ir tāds nodarboties ar eksperimentiem pats, ne tikai uzticās veikalniekiem, bet arī pats kaut ko mēģina. Man ir divas klienta kategorijas. Vieni, kas pērk, jo viņa pērk to mūsu mīglu. Un nu, otrs, kas gatavot, respektīvi. O jā, gatavu mīglu un tad mājās paši rulē. Jā. Tad vēl viena vispār kategorija, kas grib, lai mēs izcepam viņiem, bet mēs nedzēlam. Tas process vienkārši ļoti ilgs. Mēs varam izcept viņus, bet viņas būs ļoti dārgs. Un tad savukārt ir tā kategorija, kas mājās paši gatavo, jā, un viņam sanāk, un mēs pat arī veikalā tagad piedāvājam cukura melas, ņemiet, gatavojiet, aiziet, eksperimentējiet, ļoti populāri, tagad visos žurnālos ir arī dzimt piparkūku receptes publicēt. Tas nekas sarežģīts nav.
Tikai vajag gribēt. Jā. Piparkūka. Man vēl viens jautājums vispār, kā jums pašam šķiet, vai piparkūka vispār ir tāds saldēviens, vai tas ir kaut kas pikants un ass, jo man īsti tagad nav saprašanas. Jūs minējāt, ka piparkūka var būt asa ar čilī, tā, ka dedzina muti un ir arī ļoti saldas un tā. Zin, kā to vispār definēt? Nu, piparkūka būtu tā kā Ziemassvētku attīrīšanās. Zin, kā austrumu tautas, ka viņi visu laiku lieto piparus un asas ēdienus, tad arī vienreiz gadā, bet, protams, ka jāatcerās, viens piparkūka ir taukliela, piparkūka ir ogļhidrāti, cukurs nenormāli daudz, medus, pipari, tāds spridzeklis kuņģim, un, ja tu viņu apēdīsi kilogramu, nu, neviens nekad kilogramu neapēd, bet noteikti kaut kas varētu uzspraukt, bet vienreiz gadā jau var. Raimond, ir divas ļoti svarīgas lietas pie piparkūkām. Viena lieta ir mīklas izrulēšana. Jā. Tu noteikti zini, kā to vislabāk darīt, to es paņēmis arī līdz piparkūkas mīklu ar visu nepieciešamu arī rulli. Var mums nodemonstrēt, kā izrulēt pareizi piparkūku un cik biezai ir jābūt tai kārtai. Nu, kur, jā, runājot par piparkūkām biezumu un rulēšanu, nu, pirmā kārtām jau nezinu, grūti pateikt, ja man tas tā no dabas. Uztais tādu mazu tādu bumbulītu, vai ne? Un tad no viducīši ar krustiņu ņem un rulē uz visām pusēm. Mm-hmm. Bet tas biezums, tas man liekas. Jā, un tad ir būtiskākais faktors ir biezums. Un, jautājums, kāds tu piparkūkus gribi, tu zini, tirdziņiem es staigāju, kādreiz bērnībā tur tās visas apgleznotās, viņas ir biezās, vai ne? Mm-hmm. Un vidus ir mīksts iekšā tur. Jā, un te ļoti vienkārši, tu no šitās pašas vari teorētiski uztaisīt arī mīkstās piparkūkus, tev vienkārši viņa jāstāt biezākā kārtā, jāpaņem mazliet lielāku formu, nevis zilonīt, kas man līdz, un jāizspiež, jāizcep tās minūtes kaut kādas 5 līdz 8, un Un to tu jūtīsi, tad, kad būs sadedzis, tu jūtīsi. Tas ir pirmais, kas iešājas degunā. Un viss tad jāizņem ārā, viņš atdziest istabas temperatūrā, un vidusīts, jebkurā gadījumā vienmēr būs mīksts. Tur tas sviestiņš vienmēr turēsies. Savukārt plānas rulē, cik ir pacietība liela, bet jāatcerās tas, ka tur noteikti miltiņi būs jāpakaisa. Vai... Tur tie baltie, vai ne, apakšā aiziet? Nē, kaut vai reku pilngraudu. Mums tad tāds sijāti arī gadījušies veikalē. Un tad viņus tu jāpakaisa un tad kārtīgi izrulē. Nu. Es esmu redzējis, ka cilvēki ar eļļu izlēj uz galdu. Lai... Var arī eļļu liet, jā, tas arī viņai neļauj, tā taukvielu neļauj pielikt pie galda. Tā arī var darīt. Jāatcerās arī, ka tas viesciklāt, nu, es jau noliekot uz papīru, viņš jau... Šitās praktiski, nu es mājās, ka lieku es vienkārši cepumā papīru, kas ir arī interesanti un daļot, noteikti arī vajadzētu mājās darīt, lai nav tā mūžīgā pārlikšana no galdu uz pannas vai uz cepumā papīru. Pa taisno uzreiz nogriežam cepumā papīru to strēmelītu, ko mēs gribam uz pannas likt. Izrūlējam to smils, tad teorētiski var arī nebērt apakšā mīklē, nu tāda forša taukaina patīkama. Un tad ir tā, ka man mājās ļoti daudz formiņas ir. Jā. Un tad es salieku tās formiņas pēc iespējas tuvāk šitā. Pārrūlēju pāri ar... Pa visām formiņām. Jā, un tad ir tā, kad es mazliet tā pakustinu, lai viņas galīgi līdz apakšai noņem ārā, un tad visas maliņas izņem ārā, un tad viņas praktiski gandrīz kopā ir. Bet te ir būtisks paskatīties uz piparkūkas mīklas sastāvu. Ja tur būs soda vai cepamais pulveris, tad viņas noteikti celsies uz augšu, un tas nozīmē, ka tev nevajag viņas ļoti, ļoti cieši likt kopā. Mazliet ir atstarpīti, jo viņa cepoties... Nu, paies savu 2-3 mm uz maliņām. Vēl viens ļoti svarīgs aspekts ir cepšana, tie grādi, krāsnī, cik nepāršaut pa daudz, es nezinu, ir vēl tās vecās krāsnes, kur gāzes, tas lielais apaļais, cik tur vajadzētu būt? Zikā, ar maizi ir grūtāk, ar piparkūkām ļoti vienkārši liec aptvent pa vidu, vienalga no augšas vai apakšas elektrība vai gāze, nekad nenošaus greizi, un orientējuši kaut kādus 180 grādus, ja nu gadījumā kādam tiešām ir griežoties nolūst tas temperatūras rādītājs, ieliec tā kā mazliet atājas vaļā, ieliec roku, nu ir tāds karsts, tā ka nevar noturēt roku iekšā, tad būs tie 200 grādi. Un teorētiski ir tā, redz, piparkūku mīklu, kā jau mēs sapratām iepriekš, ir, tu viņu izrūlē diezgan plānu, jo parasti jau cilvēkiem garšo kraukšķīgas. Man pašam patīk tādas, ka tu viņu ēdi un tev liekas, ka tu pa sniegu to bērnībā. Man patīk, ka viņš ir vēl tāds mazliet staipīgāks, bet... Arī tādas var. Tur ir mazliet cita tehnoloģija. Tur ir jākarmalizē cukurs, bet tas jau cits tāsts. Ok, un, citā reizē. Un ideja ir tāda, ka cepam kā kādas, nu, 5 minūtes vidēji, bet jau kurā gadījumā mēs skatāmies iekšā tajā krāsnī, paveram vaļā un nevajag ļoti intenzīvi vērt vaļā, jo citreiz, kā kurai mīklē viņai nepatīk, ka virina vaļā, viņa tā kā var nosēsties mazliet nosti, viņš nespēja apraudu no pietiekam karsts. Bet tā kritiskā smarža, tā deguma smaka, tā, tā jau tad ir pa vēl. Tu jūtīsi, jā. Un tad ir tā apakša parasti pirmā, kas piedeg, un viņas ir rūktas. Ļoti vienkārši. Tās tu var izmantot, nevajag mēs tārā.
tas tur izmanto teglīšu dekorēšanā. Mm. Jā, lieliski. Jā. Un šito vienreiz gadā tikai ir arī tādi faķīri, kas mēģinās jāņem izcept? Mums ir, nē, starp citu, jā, nē, mīkli ir tā, ka viņa turot leduskapī vai saldētavā pat var ielikt, viņa var stāvēt vispār mūžīgi, ja nekas nenotiks. Tad, nu, tāpēc tam Zviedriju var vēst. tā kā viņa vistiņas. Ja kādam ir pacietība. Un, tā, jā, ir mums bijuši jautājums, starp citu kurjos, kad grib tā kā Jāņos taisīt. Kāzās, piemēram. Bet mēs vispār mīklu tirgojam līdz kaut kāda janvāra beigām, tāpēc, ka jāatcerās viens, kad ne tikai mēs tad latviešiem, bet arī citautieši, un citautieši mums dzīvo ļoti daudz, un ļoti liela daļa ir pareizticīgi, arī latvieši, protams, un viņiem Ziemassvētki parasti ir janvārī, janvāra otrā puse vai citreiz pat februāris, un arī tad mums ir pieejami piparkūku mīkli, vienkārši respektējot cilvēku vēlmes, jo mums klienti ļoti daudz un dažādas nacionalitātes, un tāpēc mēs arī piedāvājam janvārī, februārī, kas man liekas jocīgi, bet pirmajā gadā man tas likās jocīgi, jo man jau likās, ka es vairs nevarēšu. Kaut kādā mēs ar rokām samīcījām pus tonu, un tad visas rokas sāpēja, un šeit mazliet savādāk tehnoloģija, tagad var mierīgi pus tonu, bet no, pirmais gads bija tās diezgan pagrūts. Zināms, treniņš arī ir vajadzīgs. Paldies par padomiem, tagad mēs pilnīgi noteikti zināsim, ko ar tām piparkūkām darīt pirms svētku laikā, tas cepšanas un mīklu gatavošanas laiks kā reiz ir sācies. Raimonds Biedrītis no Graudu spēks pie mums 5 rīt šorīt viesojās. Spēks ir graudā. Raimond, paldies. Jā, spēks ir graudā un priecīgs Ziemassvētkus. Paldies. Veiksmīgi.